Septītais uzdevums. Tātad sākam ar kontekstu. The Matrix server has been installed in the cluster. Matrix server ir tāda ļoti vienkārša utilīte, kas strādā līdzīgi top komandai Unixā. Nezinu, kāpēc tas nav by default. Ok, your colleague would like to know the kubectl commands to it. Show notes. Resource usage, show pods and their containers resource usage. Ok. Ierakstīt komandas šeit, tādā un tādā failā. Ok. Vispirms patestējam, vai vispār tā utilīte eksistē. Ktop nodes. Lūk. Ir. Šo te ņemam, rakstam iekšā. Šis te saucās Node.sh. Katram gadījumam arī pārbaudam, vai tas strādā. Aha, varbūt tā. Permission denied. Tas ir interesanti. Course 7, Node.sh, eho, top nodes. Protams, tāpēc, ka, es neesmu pārliecināts, bet pamēģināsim šādi. Kas notiek? Paste, kubectl, top nodes. Tām ir jāstrādā. Kaut kas te ir uzkāries iespējams. Šis strādā, bet sage sh copy paste. Tagad strādā. Ok. Ignore. Galvenais, kas strādā. Tālāk. Show pods and their containers resource usage. Tātad, tagad mums vajag pods, bet, te ir teikts containers resource usage. Tātad, ir jābūt iespējai parādīt arī containers. If present print usage. Nu, lūk, ir containers. Pamēģināsim vienkārši containers. Un mums tagad rādās name if httpd ready. I am ready. Pod one container. Nu jā, re, kur rādās container? Kā bija pirms tam? Pirms tam bija tieši bez konteineriem. Ok. Un šo te mums vajag ierakstīt skriptā pods.sh un vajag notestēt. Jā, tas strādā. Gatavs.